Jūlija izskaņā Lielvārdes parks krāsosies jaunās skaņās. Jau šodien Rīgā rit pēdējie sagatavošanās un mēģinājuma darbi rokoperas Lāčplēses iestudējumam. Satiekam arī radošās komandas galvenos pārstāvjus. Lidojums ir sācies. Atliek tikai turēties uz tās mākoņu maliņas. Tāds tas pirmais. Kādas ir sajūtas, jāizstāv stāsts un jāatver trešāds katram vienam, kurš ir spējīgs un kurš grib ieraudzīt. Viņi ir no vienas pasaules, un šī saskaņa ir nu, būtībā ļoti, ļoti prātam neaptverama. Lāčplēsis pats sevi veido, un tas, ko šī komanda dara, viņa ļauj viņam notikt. Un tāpēc arī ir šī cita perspektīva, citi slāņi, kuri, nu jā, kurus uztvers tiem, kam ir jāuztver. Atšķirība ir tāda, ka bērniņi piedzimst ne jau ar uzdevumu nodot un ne jau ar uzdevumu būt varoņiem. Bērniņi piedzimst nemainīgi, un tad tā pasaule ir tā, kur viņus vai nu ceļ vai sagrauj Lāčplēses un Kangars. Tas ir viens veselums. Es mēģināju, cik iespējams stāvēt malā šī uzveduma veidošanā. Tāpēc, ka nu, es negribu iejaukties ne režisoru darbā, ne arī vienīgais, ko es, protams, sagatavoju, ir mūziķis, lai mēs spēlētu to, ko mums jāspēlē. Un piedalījos drusku arī dziedātāju, nevis drusku, bet piedalījos dziedātāju atlasē. Tālāk režisoris koncepcija no viena gala līdz otram, pilnīgi cits skatījums uz šo darbu, savādākā rakursā. Šoreiz galveno rokoperas varoni Lāčplēša lomu atveidos Atis Zviedris. Jautāju viņam, kādas ir sajūtas pirms lielā notikuma un kāda iedvesma ir gūta no iepriekšējiem Lāčplēšiem. Fantastisks, absolūti brīnišķīgs. Man pat nav īsti tāda laikam epitete, tad piemeklēt uzreiz, kā tas viss, kā es jūtos, bet pusgads jau ir Lāčplēša zīmē. Un fināls krējiens mums ir tieši šonedēļ, piekdien būs absolūti grandios uzvedums. Nu, no katra no māksliniekiem var kaut ko paņemt. Un visu pirms, laikam jau tā ir tā darba ētika, ko es paņemu no šiem lieliskajiem māksliniekiem. Un cenšos ielikt sevī un darīt maksimāli, cik var izdarīt, lai es parādītu arī sevi kā vēl vienu Lāčplēsi, kurš nākamajam Lāčplēsim tad varētu iedot vēl kādu impulsu, jaunu impulsu un iedvesmu klāt tālāk. Lāzmane Elmāne, Normunds Pavlovskis, Latvijas televīzija.